šīs 4 dienas būs siltas, patīkamas, ar radošu garu pārņemtas, un es domāju, lai jums kopā visiem labi skan un izdodas. No minoru, vienu pirkstu pieliekot, izveidojās mums bemols, kas jāizdara. Tieši tā, tad pēc iespējas mazāk uzstās, jūs ar mēli vairāk tos paskaņas sakat. Un es te spēlēšu randumā visādi sakojumus, jums ir jānotur tā viena nots. Labi. Tā doma tai raušanai tā, ka jūs varat tā kā sajūt pirms zupu, ņemat kā kausiņu, jā, iesmeļat. Jūs izveidojat, jā, to kausiņu un raujat uz augšu. Protams, kad organizatoru uzdevums ir tādu bagātu, muzikāli bagātu programmu veidot sesijā. Un manuprāt, mums no gadu uz gadu izdodās tā budžeta ietvaros, vai ne, sarunāt un tiešām ar citiem jārunā ir ilgāk, lai viņiem pastāstītu un paskaidrotu, kas šeit notiek. Bet mums ir ļoti daudz draugu, muzikantu, ģitāristu, kuri no gadu uz gadu ir gatavi braukt. Un tas ir forši, kas novērtē, vai ne, to, tā kā Andris Kārkniņš teica, te ir tas tirgus, kur to kazu pret zirgu var iemainīt un pienu pret sieru. Un tas nozīmē tās savas zināšanas un informācija. Sevišķi agrāk tas strādāja. Patreiz ir informācijas pārbagātība netā un viss kaut kur YouTube'ēs, tā kā vienkārši jāprot orientēties. Es domāju, tie jaunie, viņiem tieši šī te prasme būtu, ja tas virziens jāparāda, kur skatīties, kur meklēt. Un tad arī būs rezultāti, ja būs tā pareizā iedvesma. Filozofija jau vienmēr, ja dzīves gudrība nāk ikdienā līdzi un svētkos sevišķi, vai ne, kad mūsu nācija un tauta ir viensētnieki vēsturiski, ja? Un šad tad mēs paši par sevīm pasmējamies viensētnieku domāšana, tam līdzīgi, taču mēs, protams, arī mobilizēties un būt visi kopā. Vēsturiski tas ir pierādījies. Un šeit, pateicoties Lindai, arī pirms vairākiem gadiem mums dzima šie te 2 vārdi, kas ir tā kā devīze un virziens būt kopā. Vecā, jaunā paudze, iesācējs un meistars, un arī nabaks ar bagāto šeit var būt vienlīdzīgi, un lepnais ar pieticīgo. Un vienalga kādas pretmeti var tik lietoti, bet šīs te dienas ģitāru sesijā mēs esam vienoti mūzikā. Kungs trien debesīm,
vai dziesmu. Jūs tu svien, kā jūs sāk.